Jau šogad Latvijas skolās tiks ieviests jaunais vispārējās vidējās izglītības standarts, ko līdz šim pilotu projektā pilnveidojuši 100 pilotu skolas Latvijā. To vidū arī Ropažu novada vidusskola. Ko paredz jaunā metoda un kā tā papildina jauno izglītības standartu, izzināt šonadēļ uz Ropažiem devās arī pilotu skolu pārstāvi. Aizvadītā gada augustā darbu uzsāka Ropažu novada vidusskola, apvienojot Zaķumojižas pamatskolu un Ropažu vidusskolu. Savā darbā kā attīstības mērķi skola izvirzīja nodrošināt kvalitatīvu izglītību novada bērniem. Ropaža ir viena no 100 pilotskolām, kas strādā ar jaunā vispārējās vidējās izglītības standarta ieviešanu. Un šajā nedēļā skola uzņēma kolēģis no citām Latvijas pilotskolām, lai dalītos pieredzē. Vairāk mēs sarunājamies par stundu vērošanu un stundu vērošanas nozīmi. Un otrs tāds vadmotīvs ir šī izaugsmes domāšana, ko mēs saviem skolēniem cenšamies attīstīt un vairot. Tas ir tas, kā mēs raugāmies, vai mēs no kļūdām mācāmies, vai mēs kļūdas uzturam kā pasaules galu, vai mēs tiešām esam gatavi piepūlēties, censties darīt. Un tas jau ir par to neatlaidību un zināt, kā skolotājiem, protams, ļoti liela loma, jo tas liek pārvērtēt mūsu pašu uzskatus, ko mēs vispār par sevi domājam, ko mēs domājam par bērniem, ko mēs domājam par to, kā viņiem veicas, vai viņi var labāk, vai mēs uzliekam rāmjus. Tas ir par to. Mēs redzam šeit sistēmu, ļoti svarīgu sistēmu, tajā, kā vispār var nonākt pie labāka rezultāta bērnam. Un tas pirmkārt sāks ar skolas vadības komandu, kur vadības komanda ļoti intensīvi strādā metodiski uz to, lai skolotāji justos šeit atbalstīti un lai viņi visi iet uz tādu vienu mērķi. Un tas, ko mēs visdetalizētāk redzam šobrīd, ir tas, kā skolotāji mācās pilnveidot savu darbu, kas nozīmē, ka viņu stundas tiek vērotas pēc kritērijiem, par kuru viņi visi ir vienojušies. Mēs ir ļoti svarīgi. Mēs citējām, piemēram, pirmajā semestrī vien ir bijuši 80 stundu vērojumi. Tas, ka katram skolotājam pēc tam ir mērķis, ko viņam uzlabot, līdz ar to būtībā skolotāji mācās tādā pašā mērā kā bērni. Šogad Latvijas izglītības sistēma ir lielo pārmaiņu priekšā, līdz ar jaunā standarta ieviešanu visās Latvijas izglītības iestādēs. Kā norāda kādreizējās Zaķumojižas pamatskolas skolotāji, pirms 3 gadiem, kad skola piekrita pilotprojektam, pirmie izaicinājumi bija laust ierasto darba ritmu. Bija tāda sajūta, ka mēs visu zinām, un jo vairāk mēs tajā projektā gājām iekšā un iedziļinājāmies, jo sapratām, ka vēl tik ļoti daudz ir jāmācās. No sākuma sākām ar stundas saturu, jo sapratām, ka, lai uzlabotu mācību sasniegumus, ir jāuzlabo stunda, ka viss ir atkarīgs no tā, kāda būs stunda. Tad arī sapratām, ka tā stundā ir vairāki tie posmi, un tad sākām ar atsevišķiem posmiem. Ar sasniedzamo rezultātu, jo, ja zin sasniedzamo rezultātu, tad šo sasniedzamo rezultātu zin bērni, zin skolotāji, zin vecāki, zin kādi mērķi sasniedzami. Mēs esam gatavi sākt, jā. Mēs esam pamēģinājuši un zinām, ka tas prasa, jā, prasa ieguldījumu lielu gan cilvēku resursu, jā, ziņā, skolotāju izglītošanas ziņā, gan laika ziņā, gan arī finansiāli, protams. Mācīties citam no cita, īpaši arī no šādiem te ļoti spilgtiem piemēriem. Es gribētu teikt, ka mūsu skolotāji tomēr kopumā viņi redz, ka skola var attīstīties tad, ja mēs ejam šajā pārmaiņu virtuvē. Lai mēs nepazaudētu tos bērnus, kas domās savādāk, lai nebūtu tā, ka tikai par procesu atbildīgi ir skolotāji, jo veiksmīgs mācību process ir tikai tad, kad atbild paši skolēni par to, ko viņi dara. Mēs uz to ejam un arī daudzas lietas mūsu skolā notiek, ka bērni paši pasaka, mēs šodien gribam darīt to. It kā mums ir valsts programma, kas paredz, kas mums ir jāmācās, bet mēs jau viņu varam darīt tā, ka to viss izdomā skolotājs, kā dara, bet mēs varam pateikt, lūk, mums šogad ir jāiemācās tas un tas, kā mēs to darīsim. Un ja viņš pats uzņemās atbildību par to rezultātu, tās arī zināšanas ilgāk viņam paliek atmiņā. Ja mums visu laiku liek tikai kāds darīt un darīt, vienā brīdī tas apnīk, bet ja es pats izvēlos kaut ko darīt, es arī pats par to atbildu. Tas būs ceļš. Tas nebūs tā, ka ar nāzi nogriezis rīt, skolotāji pēkšņi stāvēs uz galvas un bērni darīs kaut ko kardināli citu, bet tās ir tās mazās lietas. Tas, vai es pats saprotu, ko es te mācos, tas, ka arvien vairāk, un to mēs ļoti šeit redzam Ropažos, ka ar bērniem mēs arī runājam par paņēmieniem, kā strādāt.
Piemēram, skolotājs dodot uzdevumu, jautā, kas ir tā stratēģija, ko tu lietos, kas tev tagad vajadzīgs. To mēs tur robežos redzam uz katras sienas, kur mums ir veidi, kā iegaumēt kaut ko, veidi, kā labāk sadarboties, veidi, kā mēs sieņpilni izturēsimies viens pret otru, to mēs mācāmies, kā darīt lietas. Un tā ir tā ikdiena, tas ir tas, kas mums ir jāiedzīvina katrā skolā, un tā nav nekāda raķešu zinātne. Tas ir izdarāms, paveicams, un to mēs varam redzēt.